Pateicoties aktīviem un radošiem cilvēkiem, kas apvienojušies biedrībā Melnais piens, Madonā to predošo darbnīcu centrs dažādu kreatīvu interešu un profesiju pārstāvjiem. Idejas galvenais kurators un dzinējspēks – madonietis Lauris Krievs. Idejas autors ir biedrība Melnais piens. Tas neesmu tikai es, tā ir kodols cilvēku, kas nāk kopā, darās un atsevišķos gadījumos pat iesaist arī citus. Centra izveides vietai noskatīts nams Augu ielā 27. Saulē kalpojas dažādu iestāžu vajadzībām, nu tas to par mākslas un kultūras centru. Kā mēs paši esam nodefinējuši šo vietu, tas ir radošo darbnīcu centrs. Nosaucām to par oficiālu MCT, bet ikdienā mēs viņu saucam par Augu ielu vienkārši, jo esam Augu ielā, kaut kā tas ir pašiem sev iegājies. Biedrība Melnais piens jau iepriekš sevi pierādījusi ar pozitīviem darbiem. Tādēļ likumsakarīgs ir Madonas novada pašvaldības atbalsts un pretimnākšana. Esam vienojušies par ilgtermiņā nomas līgumu uz atvieglotiem nosacījumiem, jo mums biedrība arī ir sabiedriskā labuma organizācija. Visi jautājumi, kuri ir risināti, konkrētā gadījumā neviens nav dzirdēts. Ir tikai konstruktīva saruna un neviena slikta vārda nevar teikt. Jā. Paldies viņiem. Kad jautājam, kas īsti ir MCT centrs, Lauris atbild, ka tā ir vieta ikvienam, kam nepieciešama sava telpa darīt sev saistošas lietas, vai arī vienkārši labi pavadīt laiku ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Šeit tiek apvienoti cilvēki, kas dzīvo Madonā vai novadā, un kam ir vajadzība pēc fiziskas vietas darīt sevi interesējušas lietas, vai tas ir gleznot, vai tas ir taisīt kurpes vai fotografēt un tā tā. Šobrīd telpas tiek pašu spēkiem remontētas un iekārtotas. Lietā tiek likt izdoma, mākslinieciskais gars, pašu un draugu brīvprātīgais darbs. Tas, ko jūs šeit visu varat redzēt, ir izdarīts ar pašu rokām, pašu prātu. Laurim ir draudzene Inga, kura ir, man liekas, ka ļoti liels nopelns viņai, kā šeit izskatās, ir tieši viņai. Un pārējie, jo mēs esam tikai izpildītāji, jo vajag vienu, kas redz to vīziju un pārējie iet pakaļ. Ik pa laikam centra telpās notiek īpašās labā kārtojuma dienas. Šajās dienās tiek veikti labiekārtošanas darbi, kopīgi dzerta tēja un ģenerētas idejas. Tas tiek izziņots un kam ir laiks, kam ir vēlēšanās, tie atnāk un strādā. Kaut vai iemācās krāsot sienu, nu, ja arī nekad to nav darījis. Lai arī pašu spēkiem patiešām var izdarīt daudz, bez pašvaldības atbalsta un fondu līdzekļiem tomēr neiztikt. Paldies Tetero fondam, un viņi palīdz mums iesākt gan atsevišķas darbnīcas, gan arī šādu tādu tehniku, un arī, tā redziet, mazliet krāsas, sienas, ēka nav, kā es saku, tikko būvēta, bet ļoti labi aura ir šeit, domāju, pagaidām visi, kas ir atnākuši, vēl nekur tālu nav aizgājuši. Šobrīd individuāli un dažādās studijās centra aktīvi darbojas jau aptuveni 40 cilvēki. Te mājvietu radus eksotisko deju studija Man Tigra, multimediju darbnīca, radošā joga, pieaugušo improvizācijas teātra grupa Spēle un citi. Mēs šeit trenējamies nu jau gadu, varbūt ne īsti gadu, bet izrāde mums ir pirmoreiz, jā. Un mēs tagad šo vietu saucam par savām mājām. Teātra grupa Spēle ne tikai piedāvā apgūt improvizācijas pamatu slēgta tipa darbnīcā, bet ik pa laikam arī izrādes publiskam apmeklējumam. Mēs izplatām informāciju sociālajos tīklos, vietas šeit ir nav ļoti daudz, vietas ir tik, cik ir. Un esam priecīgi, ka šodien bija pilna zāle, pat bez nekādām lielajām afišu līmēšanām, un es domāju, ka vislabākā informācija ir no mums mutē. Un kā jūs sajūtāt šodien skatītāju? Man šķiet, ka skatītājs bija foršāks par mums. Mēs visi esam tik pozitīvu emociju pārņemti, ka būs jauka gan sestdiena, gan svētdiena. Paldies visiem organizatoriem, aktieriem un visiem skatītājiem, kas radīja šo pozitīvo gaisotni. Līdztekus tam, ko studija piedāvā jau šobrīd, laika gaitā paredzēts arī organizēt ārpus skolas aktivitātes vidusskolas vecuma jauniešiem, kā arī seminārus kursus pieaugušajiem, foto un video izstādes, muzikālus pasākumus un simpozijus. Taču par lieliem nākotnes plāniem Lauris runā ar pietāti. Man nepatīk runāt par, ja var būt kaut kas. Ja būs cilvēki, ja būs kādam vēlēšanās, tad tas arī tiks atbalstīts, jo darbojamies pēc principa, ja ir iniciatīva, tad mēģinam to arī pabīdīt uz priekšu. Ja arī tev ir kāda ideja un vēlme darboties, meklē plašāku informāciju par MCT centru un piesakies.